Šis sagatavošanās cikls bija ļoti grūti, jo tiešām nebija tādas brīvības. Mēs nebijām uz turnīriem iepriekš braukuši, un šajā gadā vispār mums nebija neviena pārbaudes spēle. Tā kā sanāca no nulles vākt visu komandu, un jāpiestrādā bija gandrīz pie visiem komponentiem, spēles komponentiem, aizsardzība, uzbrukums, iemetieni un tā tālāk. Tā kā jāsaka tā, kad mums ir tāda jaudīga komanda, kur var ļoti jaudīgi hokeju piedāvāt, bet skaidrs, ka mums būs galvenais punkts, ir mēs piestrādājam pie aizsardzības zonas. Ja, un nebūs tāds hokejs, kur mēs visu laiku varēsim pretinieku vazāt pa viņu zonu. Tā kā mēs ļoti daudz piestrādājām pie aizsardzības zonas, pie iziešanas no zonas. Un skaidrs, ka čaļiem jāsaprot, ka vairākums un mazākums izšķirs tās spēles arī. Ļoti maz jāsaka tā, jo arī pretiniekiem nebija neviena pārbaužu spēle. Mēs skatījāmies vienu Šveici, kur spēlēja U18-U20 komandas, bet arī viņiem nebija tāds pilnvērtīgs process, tā kā mēs nevarējām neko tādu izvērtēt. Es domāju, pirmā spēlē es jāskatās, kā mēs paši varēsim šo spēli uzvarēt pēc pašas spēles. Un tad jau tālākajā turnīrā mums būs dots video materiāls, un to mēs izvērtēsim un tad gatavosimies nākošām cīņām. Bet es domāju, pirmajā spēlē būs jāizmanto tie ieroči, kuri mums pagaidām arī ir. Mērķis ir palicis tas pats, mums jāiekļūst ceturtdaļu finālā, un ar tādu mērķi mēs dodamies uz Ameriku. Es uzskatu, ka Šveices komanda un Baltfīla komanda ir līdzvērtīga mūsu komandai, un pat tur mums ir jācīnās un tikai pa uzvaru jādomā. Tas jau nav tikai mums. Tas ir arī visām citām Eiropas valstīm, kuras brauks spēlēt, viņiem būs aklimatizācijas periods. Skaidrs, kāds pierod ātrāk, kāds pierod drusku smagāk. Mēs būsim tādā pašā laivā kā citas izlases, par to mums nevajadzētu bažīties, un mēs mēģināsim skaidrs, ka izspiest to maksimumu no komandas, ko mēs varam.